Daugavpils 10. vidusskolā mācās vairāk kā 700 skolēni, no kuriem 400 ir 1. līdz 6. klasē, taču skolas ēdniecē tikai 140 vietas. Lai nodrošinātu visu skolēnu ēdināšanu, atbilstoši ministru kabineta noteiktajām prasībām, būtu nepieciešami 3-30 minūšu starpbrīži, kas pagarinātu skolēnu mācību dienu par veselu stundu. Mēs, protams, zinām ministru kabineta noteikumus, kuri paredz, ka ne agrāk kā 2011. sāk skolēnu ēdināšanu, bet skolā ir izveidojusies tāda situācija, ka daudzi skolēni jau pirms 8 ir skolā, un daudzi atnāk arī nebrokastojuši, un ir tā, ka ja sāk barot no 2011, tad daži jau ir izbadējušies līdz šim laikam. Pēc viņu datiem visās skolās, kuras ir celtas pirms 1999. gada, ir paredzētas plašas ēdamtelpas. Mūsu dzīvē īstenībā tā tas diemžēl nav. Mūsu pilsētā ir tikai trīs skolas, kuras atbilst veselības ministrijas norādītajiem normatīviem. Visās pārējās ir ēdnīcas ļoti mazas. Pirmo un otro klašu audzēkņi pusdienas šeit ēd jau 10. Tāpat pusdienu starpbrīžu garums ir 20 minūtes. Aptaujāties skolēni atzīst, ka viņiem pusdienām laika pietiek un novērtē ēdnīcā gatavotā ēdiena kvalitāti. Ir trīs starpbrīža, var paspēt. Man šeit ļoti garšo. Visu laiku ir svaigs ēdiens un ļoti garšīgs vispār. Noteikti 20 minūtes par daudz, es varētu teikt, ka ir par daudz. Piemēram, 10-15 minūtes ir optimāls laiks, lai paēstu. Trīs pusstundas garuma starpbrīžus nolems neieviest arī tādēļ, ka pagarinātās mācību dienas dēļ daudz audzēkņi būtu spiesti kavēt nodarbības, mūzikas skolā vai treniņus. Tāpat ilgie pārtraukumi starp mācībām daudziem bērniem kalpo kā pamudinājums, pievērsties palaidnībām un ir grūti nodrošināt audzēkņu drošību. Mēs esam apsprieduši arī skolas padomē un esam izrunājuši visus pār un pret, un tomēr mēs apstājušies pie tiem starpbrīžiem 20 minūšu gariem. Un 20 minūšu laikā bērni arī spēja mierīgi paēst un arī sagatavoties nākamajai stundai. Jā, varbūt mēs šobrīd 100% neizpildām MK noteikumus, bet tāda ir mūsu skolas situācija. Daugavpils pilsētas izglītības pārvaldes vadītāja Marina Isupova atzīst, ka daudz viet Latvijā šī problēma tiek risināta ieviešot 1-30 minūšu starpbrīdi, neatkarīgi no tā, vai skolēdnīca spēj šajā laikā pabarot visus audzēkņus vai nē. Viņas prāt, tā ir formāla noteikuma ievērošana, no kuras cieš bērni, tāpēc jāmeklē citi risinājuma varianti. Mēs esam nosūtījuši veselības ministrijai atkārtotu vēstuli, kurā mēs aprakstām jau mūsu eksperimentus, kā mums veicās, ievērojot viņu ieteikumus. Mēs tomēr lūdzam izņemt no MK noteikumiem šo te regulējumu, atstājot izglītības iestādēm tiesības patstāvīgi noteikt starpbrīžu garumu, saskaņojot ar vecākiem un skolas padomiem. Daudzām Daugavpils skolām iespējas paplašināt ēdnīcu telpas ir ierobežotas, tādēļ pilsētas izglītības pārvalde cer uz konstruktīvu sadarbību ar veselības ministriju šīs situācijas risināšanā.